Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Lūkas evaņģēlija 4. Nodaļas, kur sākot ar 18. Pantu, mēs lasam. Jēzus saka, Kunga gars ir pār mani, jo viņš ir svaidījis mani pasludināt Kunga žēlastības gadu. Šodien ir piepildījies šis raksts, ko jūs dzirdējāt. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mūsu mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka mēs esam varējuši iesākt jaunu Tava žēlastības gadu. Esam varējuši jau nodzīvot pirmo dienu šajā gadā, kas stāv mums priekšā. Un mēs apzināmies, Kungs, ka šos gada skaitļus mēs visu laiku rēķinam iepratī Kristus piedzimšanai. Tā mēs atgādinām sev un viens otram, ko mēs īstenībā šajā pasaulē uzskatām par svarīgāko, par to, kas maina mūsu dzīves saturus, virzienus, kas piešķir visam dziļāku jēgu. Un tā ir Tava īpašā neparastā klātbūtne un šīs klātbūtnes pieredze. Ja Tu mums esi, tad viss iegūst savu īsto vietu. Ja mēs Tevi nepazīstam, mums var piederēt ļoti daudz, gan mantas, gan laika, bet tas viss nesniegs nedz svētību, nedz prieku mums vai citiem. Bez Tevis šī pasaule būtu tukša. Un tāpēc mēs pieminam to mirkli, kad Tu nāci mūsu vidū, kad Tu kļuvi par vienu no mums un nodzīvoji cilvēka dzīvi, tā parādīdams, kā arī mēs varam dzīvot patiesu un īstu cilvēka dzīvi. Šovakar mēs gribam Tev vēlreiz pateikties par to, kā arī šo gadu mēs drīkstam sākt ar šo Kristus klātbūtnes pieredzi un pārliecību. Šodienas lozungs mums atgādina vienu no viņa pašiem pirmajiem sprediķiem vai uzrunām. Toreiz viņš nolasīja svēto rakstu fragmentu un sacīja šos lielos vārdus, ka tavs gars ir pār viņu, ka viņš ir nācis pasludināt un iemiesot tava žēlastības gadu, ka tas, par ko pravieši ir runājuši, uz ko cilvēki ir gaidījuši, ka tas beidzot ir sācis piepildīties. Mēs Tevi lūdzam, lai šie viņa vārdi attiektos arī uz mūsu dzīvi un arī uz šo gadu, kuru sākam. Lai tajā būtu Tava gara vadība, lai tā vienmēr būtu ar mums un pār mums, lai mēs varētu piedzīvot, ka tas ir Tavas žēlastības gads. Un lai šajā gadā piepildās tas, ko Tu mums esi atklājis un mācījis, un apsolījis. Jo mēs zinām, Kungs, ka Tu esi mūs radījis tāpēc, lai būtu ar mums kopā. Tu esi vēlējies, ka Tev būtu Tavi bērni, Tavi draugi, ka mēs būtu tie, kas varam ar Tevi kopā šajā pasaulē mācīties dzīvot un būt. Un aizvien vairāk varam priecāties, atklājot aizvien jaunus Tavus noslēpumus un dziļumus. Mīļais Dievs, šajā pirmajā gada dienā mēs saprotam, ka laiks nemitīgi skrien uz priekšu. Un mēs jau nezinām, cik daudz mums katram tas ir dots. Tāpēc mēs lūdzam, lai šo gadu mēs izmantojam vislabākajā iespējamā veidā. Lai tas ir laiks, kas ir piepildīts. Piepildīts pāri visam ar Tavu klātbūtni, ar Tevis pazīšanu. Mēs vēlreiz šajā vakarā ieliekam Tavās rokās. Gan sevi, gan savus mīļos, it īpaši domājot par šo gadu, ko esam iesākuši. Mēs lūdzam par mūsu dažādajām vajadzībām, par visu to, kas mūsu dzīvē notiek. Mēs lūdzam par cilvēkiem mums līdzās, ar kuriem mēs ikdienā saskaramies, bet arī tiem, par kuriem mēs tikai zinām un nojaušam, ka viņi šajā pasaulē kopā ar mums šobrīd dzīvo. Tiešām, Kungs, Tevis radītā pasaule ir tik liela, ka mēs nevaram to aptvert. Bet mēs ticam, ka Tu redzi un zini katru, un pie katra Tu darbojies, tā, lai viss notiktu tā, kā Tu beigās to esi iecerējis. Tāpēc pasargā mūs no dažāda veida briesmām,
Dod mums spēku, bet pārvisam dod mums savu garu, lai dzīvojam tava gara vadībā. Bet šobrīd dod mums mieru, ļauj, ka mēs varam atkal visu atlaist tavās rokās, ka mēs varam atpūsties un tad celties un turpināt šo ceļu, apzinoties tā vērtību un apzinoties tavu lielo dāvanu, kuru tu mums esi devis, iespēju dzīvot kopā ar tevi, dienu no dienas, stundu pēc stundas. Bet pār visām lietām mēs tevi lūdzam ar tiem vārdiem, kurus Kristus pats mūsos ir ielicis un ļāvis mums lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Amen.